Pasaka par gudro sievu. Lasa Tīna Kāgaņa-Kavaļova. Vienreiz senos laikos kāds vīrs nav izpildījis to, ko kungs viņam pavēlējis, un par to nu kungs nolēms viņu bargi sodīt. Trešajā dienā turpat pie mūža rījām šo pakāpšanos citiem par biedinājumu, ka kunga pavēles smalki jāizpilda. Vīra sieva bija ļoti pārdzīvojusi. Pēdīgi viņa sadomā iet uz mūža lūgties. Varbūt kungs par viņas vīru apžēlosies un nekārs. Šī nu tā nodomājas un taisās ceļā. Bet taisa sievai bija viens mazs, īdāms bērns. To viņa mājās nevar atstāt un paņemt līdzi. Iet, ņemt, nonākt mežā un ir dikti pierkususi. Bērns arī sāk raudāt. Sieva domā, kā apsež zem kādas seglas, jāatpūšas un jāpazīda bērns. Tas ir domāts darīts. Bet pašai arī gribas sēst, un viņa ēda līdziņā to maizi. Te viņi ierauga, kā augšā ielas zāros, putniņš ēda no savas maziņos, paskatās, kā sieva uz zemi, skūdas arī ēd, atspūties, iet tālāk, aiziet mužā un sāk lūkties kungam, lai nekaverot viņas vīru, lai ležot mājās, ko šie ar mazu bērniņu bez vīra lai iesākot. Kungs apsola ar vīru atlaist mājās! Ja šī varētu uzdot tādu mīklu, ko viņš nevarētu atminēt, tad sieva padomā tādu brīdiņu, un tad saka, ka dod šodien kungam vienu mīklu, kuru viņš nevarēs atminēt. Kungs bija liels mīklu minētājs un tālāk smējies vien. Nu, sieva uzdavusi kungam šādu mīklu: Es sēdu, no manis sēdu, virs manis sēdu un apakš manis sēdu. Kungs tādu ērmīgu miglinu gan nevarēja atminēt. Sievai bija nācis prātā, ka viņa mežā zem eglis sēdēdām, bērns no viņas sēdus, putniņa virs tā sēduši un zem viņas lodājušas un ēdušas skudras. Kungs šo miglinu nevarēja atminēt, ne par ko ar ne. Un tālāk bija jālaiž sievas vīrs vaļā, jo solījums jātur. Nu, Un kā slavēt viņas gudrību?